Šodien Rīgā Dzelzceļu vēstures muzejā notiek starptautiskas mākslas festivāls Art Riga. Šodien Rīgā Dzelzceļu vēstures muzejā notiek starptautiskas mākslas festivāls Art Riga 2014 un studijā šobrīd ir Art Riga 2014 organizators Dāks Vidulējs. Labrīt! Labrīt! Mēs tā varam teikt, ka šis pasākums, šis mākslas festivāls ir pirmreizējs. Mēs ceram, ka tas ir ikgadējs, jo tā ir pasaulē ļoti pieņemta forma, kas tāpat kā olimpiskās spēles ir mākslas salidojums, kas lielpilsētās ir tā nedēļa tik piesātināta, ka tas ir kā furors, kad visa publika tur apgrozās. Bet mums tas ir pirmo reizi tikai Rīgā, jo Art Maskava, Art New York, Art Berlīne, tas jau notiek ap 40 gadu. Kā radās šī ideja? Tik tiešām tas bija tāds iesmēlums no šiem starptautiskiem mākslas festivāliem citur pasaulē vai Rīgas mākslas festivālam ir jau kādi savādāki mērķi? Vienkārši kā pirmoreiz mācījos kā mākslinieks un likās, ka kā mēs varam, kā dzīvot, kam tā māksla vajadzīga, bet tad man māsa mācījās Anna Vidulē Londonā un izdevās iepazīties, ka arī mākslas dzīvē tāpat kā operā, kā citur ļoti stingras sistēmas, ka galerijas atlas no savu reģionu labākos perspektīvākos mākslinieks, kas paši sevi finansē, kurus cilvēki tik ļoti mīl, ka gatavi nopirkt pat ar savu, nevis ar fondu atbalstītu, bet ar savu sūri grūti pelnīto maizīti. Un tāpēc no galerijām savukārt atlas iziet art meses, kuras atlas atkal no pasaules galerijām interesantākam. Līdz ar to tur ir izgājuši tāpat kā olimpiskās spēlēs vairākas atlases. Un man vienkārši pašam ir tāds tāpat kā jums kanālam 24. Izaicinājums, ka arī visiem latviešu cilvēkiem, ja mēs esam tikai tur 2 miljoni, lai uzturētu tā kā 100 miljonu valstis, gan savu operu, gan hokeju halli, mums katram pašam ir jāņem rokās tā iespēja un nav, ko gaidīt mecenātus, sponsorus, fondus. Katram pašam sevi jākļūst pa mecenātu un apkārt ir tik daudz tās bagātības, tādas universālās substances, kas tikai pakļaujās mūsu fantāzijām iecerēm. Un man bērnībā pat vecāmāk mācīja, ka Dieva prātā saņemts idejas realizējās kā forma. Ja tu kaut ko gribi sev personīgi, to ir ļoti grūti panākt, bet ja tu kaut ko gribi tā vienkārši, lai kaut kas skaists uzzied kā puķe, tad tas pats no sevis piepildās. Mēs izplānojam laimīgās mākslas muzeju, tā ēka uzbūvējās un arī šīs festivāls. Tur ir paši sevi iekšā spēki tiem arī pasaules māksliniekiem. Viņiem gribās atbraukt Latvijas publiku, ko ir izslavēts kā dziesmu svētku un hokeja labākie fani pasaulē. Un cilvēkiem, māksliniekiem, viņi paši arī atbraukuši savām gleznām līdzi, lai iepazītos ar Rīgu. Un tā ideja, viņai bija pašai sevī iekšā spēks izaugt un rasties un fantastiskā veidā realizēties. Jā, varbūt tieši tāpēc arī finansētāji ir pašas galerijas un mākslinieki un nav to fondu, atbalstītāji nav mecenātu. Tas atvieglo dzīvi māksliniekiem, ja? Tas ir ļoti liels risks, jo pašfinansēšanās, ka tev ir, tu nedrīkst nevienu mēnesi kļūdīties, arī mūsu galerija. Ja mums kādu mēnesi nebūs gleznas, ko cilvēki mīl un ko viņi, mums nebūs iespēja izdzīvot. Un līdz ar to ir ļoti liela atbildība profesionāla un arī visa sava privātā dzīve, savas vēlmes, sava mīlestība ir jāmāk ieliktais mākslas darbos, lai kādam viņi vēl būtu vajadzīgi. Jā, vai tā ir tiešām taisnība, jāsaka, tagad skatoties uz sestdienas svētdienu un varbūt šodienas pievakar, kad cilvēki varbūt izmantos brīvo laiku un dosies uz Rīgas Dzelzceļu vēstures muzeju, lai apskatītu mākslas darbus, vai tiešām tā ir taisnība, ka šajā festivālā mēs varēsim sastapt Dalīša, Gāla, Kirikio darbus? Jā, man arī
pat tuvi draugi no preses, kā teica, tā ka redzēju to relīzi mūsu saitātē ar Riga komi jau pirms tur pusgadu vai mēnešiem, jo mēs ļoti ilgi strādājam vairākus gadus ar katru galeriju, ja ne viņiem apmaksāt, tad palīdzēt apdrošināšanas, izdomāt kādu barteri ceļam. Un tad, kad mēs izsūtījām to relīzi, ka man arī teica tuvinieki, nu, ka, ja tu pateikt, ka Rīgā būs pirmo reizi redzam ar fūru atvests dalī oriģinālās skulptūras, tas būtu jau tāds furors, ka urā, nu, tagad gan piebrauc dalī klāt. Bet jau uzraksta, ka ir dalī skulptūra izstāde, ir Kiriko izstāde oriģināli, ir Šagāls, ir Saudeks, erotikas klasiķis. Viņa izstāda no Austrijas ir Balī, Indonēzijas māksla, var apskatīt Gruzijas kolekciju. Tur Ulvi Albertu, mūsu emigrantu latvieti, kas Ņujorkā ir ļoti fotografējis visas zvaigznes. Tad cilvēkiem liekas, ka tas pēc, nu, nav iespējams, ka tā ir tāda akcija, ka mums gribētos, bet tas nekad nenotiks. Un tāpēc ir grūti pirmajā reizē, bet Latvijā ir mums vēl tik daudz izaicinājumu, tik daudz skaistu lietu, kas apkārt gaida realizēties, ka visgrūtākais ir atteikties no pelēcības, no nabadzības, no tā jau apkārt tas skaistums un tā bagātība, pārpilnība viscaur mums ir, tikai ir, kā jums vēl te jāsmaids. Sevi jāatrod un jāaiziet tikai cilvēkos uz ielas un visapkārt ir izstādes un jauki, ka jūsu kanāls interaktīvs ir, kurš seko, kas Rīgā notiek. Šajā brīdī, jāsaka, man jāpiebilst skatītājiem godāties. Skatītāji pat tiešām mēs pulkstens 11.15 tiešraidē pieslēgsimies tieši Rīgas dzelzceļa vēstures muzejam. Un varbūt ar vienu atskaktiņu paskatīsimies gan uz, jāsaka, gan uz Šagāla un Dalī darbiem un citām izcilībām. Bet tātad pat tiešām šie darbi tur ir, ja? Jā, bet viņiem arī ir vajadzīgs attiecīgs ietvars, jo jau pirms vairākiem mēnešiem atbrauca Stefano Pesce no Šveicijas, Šveices pazīstams Jā. Jurists un galeriju īpašnieks, kurš mums pieprasīja arī, lai tie darbi tiktu izstādīti, kur arī jābūt ir īpašiem stendiem, kur patreiz bija Hublok sistēmas, kas arī Latvijā nav nekad bijis tāda izstāžu kvalitāte tieši iekārtojumā. Un mēs arī, teiksim, atradām iespēju, kā sadarboties ar Art Fair servisu un no Stokholmas meses tā arī sistēma iekārtojuma atceļoja uz Latviju, jo viņiem bija ļoti stingras prasības par, lai drošībai un arī par tur apdrošināšanām, ka tie darbi ir apdrošināšanas vien vairāk miljonu vērtībā, kas atkal bija tāds panākums to nokārtot visas juridiskās puses. Jā, nu skatāmies tad uz to brīvo laiku un brīvdienām piekdienas vakars, sestdiena, svētdiena, ko mēs redzēsim dzelzceļa vēstures muzejā no šī mākslas festivāla. Arī klāt tam ir katru dienu paredzētas tradicionāli konferences, ka atbrauc jau vakardien Simons Kjuvits, kas ir no Oksfordas apskatnieks par Austrum Eiropas mākslu, viens no ievērojamākajiem, kurš pārzina šo reģionu. Un cilvēki, kam ir interese uzdot jautājumus, arī šodien vienos ar viņu var noskaidrot, vai ir latviešu mākslai perspektīvas ielausties rietumu muzejos un aukcionos un tirgos. Un rīt būs Marats Gelmans, atkal ļoti pazīstams kurators, pasaules slavens, kurš par masu mēdījiem un par viņu brīvību vai nebrīvību no ideoloģijas nolasīs lekciju. Un svētdien ir Aleksandrs Rapaports, no, kas strādājas BBC. Un katru dienu arī ir koncertu programma. Vakar bija muzikāls un atklāšanā mums bija Veismaņa, Kunga orķestris un divi solisti ar klavieru koncertu. Jā, bet izstādes darba laiks? No 10. Līdz 18. Pieejams brīvdienās faktiski katram, kam interesē mākslu un kas grib sastapt šos šedēvus arī. Jā. Uzdot jautājumus vērtīgus.
Galvenais, lai cilvēki arī par to viens otram pastāsta, jo šobrīd ir tāds kā mediju arī pārmaiņu laiks, ka ar vien lielāku nozīmi iegūst interaktīvie kanāli un jauni mediji, kas ir sadarbojās ar sociāliem tīkliem. Un ar vienu es ceru, ka tas pārsvars par tiem veciem medijiem, ko tāpat kā mākslu finansē kādi fondi, vai viņi ir tā kā pārstāv ne savu paši sevi, ne savas domas, savas jūtas, bet viņi tikai kā medijas runā tos savus finansētājus, bet, teiksim, kā sociālos tīklos arī kanāls 24, mums ir kā tāds draugs un partneris, kurš ir pirmais klāt, kā mums kaut kas notiek Rīgā, kā jūs izsakojiet, kā jūs spējat sekot, ka citiem nav laika apskatīties, bet jums ir laikam arī vēl kādu noslēpumu, kā jūs to Rīgu spējat pārskatīt. Jā, paldies par komplimentu Rīga TV 24 kanālam kopumā, bet saku jums paldies, veiksmīgu darbu. Un jāteic, ka mēs, godātie skatītāji, atgādiņu, ka 11.15 pieslēgsimies tiešraidē pie Dzelzceļa vēstures muzeja un ieskatīsimies vairāk, kas notiek šajā izstāžu zālē. Lai jums sekmes, paldies, ka šai rītā atnācāt, bet mēs tūdaļ pievēršamies tam, kas ir rakstīts preses lejā, un Rihards ir gatavs par to mums visiem vēstīt.